Ja viņi būtu pasaules valdnieki, katra nācija varētu lepoties ar savu valsti, nebūtu militāro konfliktu un cilvēki biežāk smaidītu. Taču pat labam viņi ir tikai jaunieši vecumā no 18 līdz 30 gadiem ar apņēmību uzvarēt spēlē Es varu būt premjers. Jau šo svētdien tās pirmizrāde Latvijas televīzijas ēterā. Dalībnieku treniņos pirms lielā uznāciena ielūkojās Karīna Rubene. Par summu vienas premjera mēneša algas apmērā sacentīsies 12 labākie no kopumā 63 jauniešiem. Taču pieteikties spēlēji Es varu būt premjers, viņus pamudināja pavisam citi mērķi. Man bija šāda ambīcija jau no 12 gadu vecuma, un es uzzināju par šo projektu, par šo spēli, un man nebija divi doma. Man uzreiz vajadzēja pieteikties un rīkoties, jo mūsdien jaunatnē es uzskatu, ir jāņem vāri savās rokās un jārīkos, jābūt sociāli aktīviem. Tieši uzvedība televīzijas kameru priekšā un prasme atbildēt uz žurnālistu jautājumiem bija jauniešu šī rīta pirmās nodarbības temats. Mēs esam tagad satraukšies tāpat kā pirms vēlēšanām politiķi. Jebkurā gadījumā tas ļoti vērtīgi, jo jebkuram cilvēkam ir nepieciešams publiski uzstāties samērā bieži, un visus tos mēs varēsim izmantot arī tālāk dzīvē. Jā, es saprotu, ka jums šeit bija jābūt vienos, jūs esat tā kā mazliet nokavējušies. Mums ļoti, ļoti gribējās ēst, un mēs beidzām vēlāk, jo mēs aizkavējāmies ar iepriekšējo apmācību, tāpēc mēs nedaudz nokavējām. Tagad mēs esam atkal spara pilni turpināt šo apmācību. Jā, konkurences esmu redzējis, tiešām ļoti patīkam un jauka cilvēku, man prieks, ka tādi sasimāk veidos mūsu politisko nākotni. Nu, savas iespējas uzvarēt, nekad nenovērtē konkurences pa zemu, un es vērtēju, ja mēs esam 12, tad 1-12, tā ļoti formāli. Kad Edgars paliek telpā kopā ar Kristapu pie it kā nejauši atstātas, taču patiesībā ieslēgtas kameras, viņa diplomātija mazliet pagaista un to nomaina krietni atklātāks stāsts par debatēm, uz kurām viņš savulaik atļāvies aiziet pavisam nesagatavojies. Krievas kolkura, zin kā tu te jaunieši runā pēc tiem, viņi Latvijas, viņi runā tā, ka viņi neizteikties. Tos bija gan viegli sakaut, bet otri mums varētu pretī tā pirmā ģimnāzija. Mums tā likās, ka mēs esam skatījusi galvas kājām Debatēt ir jāprot jebkuram politiķim, tāpēc šis ir treniņu otrais temats. Ja tu vari iedegties par ideju, tad jā, var iemācīties. Un faktiski to jau dažās ārzemju valstīs to māca ļoti konsekventi, jau no diezgan jauna vecuma, kā aizstāvēt savu ideju. Tu uzskat gandrīz vai kā par sportu, lai tu var labi izteikties. Ja Matīs būtu laimīgs... Ja Daimiņa būtu darījusi laimīgi. To, kā jaunieši apguvuši viņiem dotos padomus un vai tiks galā ar premjeru ikdienas uzdevumiem, jau šo svētdien vērojat Latvijas televīzijas pirmajā kanālā 7:00 vakarā. Karīna Rubene, Valters Blums, Latvijas televīzija.